Re, viss ēters ir te! Arī Latvijā veicām nelielu salīdzinājumu plašākajā veikalu tīklā, salīdzinot šo pašu pārtikas produktu zemāko cenu. Apzināti meklējām vislētākos produktus katrā produktu kategorijā. Par secinājumiem plašāk pastāstīs man kolēģi Zanda Ozola-Balode. Veikalu tīklu Maxima cenu salīdzināšanā izvēlējāmies plašā veikalu tīklu dēļ. Un līdzīgi kā kolēģi Lielbritānijā meklējām lētākos produktus, salīdzinot cenu par kilogramu, litru un gabalu. Lētākais sviests, kas ražots Polijā, maksāja 9 eiro 39 centus kilogramā. Tā kā tas bija izpirkts, nākamais lētākais maksāja jau mazliet virs 12 eiro kilogramā. Lētākais piens ar 2% tauku saturu maksāja 79 centus litrā, ražots Latvijā. Lētākās pieejamās M izmēra olas maksāja 14 centus gabalā, dētas ārpus Latvijas. Cāļu šķiņķus atradām par akcijas cenu 2,65 eiro kilogramā, arī ražoti ārpus Latvijas. Arī cūgaļas karbonādei bija akcijas cena audzēta ārpus Latvijas. No svaigas lielopagaļas bija pieejams vienīgi šķiņķis, un tas maksāja 13,99 eiro kilogramā audzēts ārpus Latvijas. Vislētākais cukurs maksāja 99 centus kilogramā. Kā redzam tabulā, no šī preču groza vienīgais produkts, kas Latvijā bija lētāks, bija vienīgi cūgaļas. Latvijas bankas ekonomists Oļegs Krasnapjorovs gan norāda, ka tas, ka kāda prece konkrētā brīdī Lielbritānijā ir lētāka, nenozīmē, ka Lielbritānijā viss ir lētāk. Piemēram, pakalpojumi ir ievērojami dārgāki nekā Latvijā. Tiesa, arī iedzīvotāju pirktspēja ir augstāka. Kopējais cenu līmenis Lielbritānijā par 57% augstāks nekā mums. Izglītībā, ēdināšanā un izvietināšanā, veselības aprūpe, komunālie pakalpojumi, izklaide, ja, tas viss tur izmaksā daudz vairāk nekā pie mums. Tomēr raudzījāmies tieši uz pārtikas cenām, kam Latvijas iedzīvotāji vidēji velta lielāku īpatsvaru no ienākumiem nekā daudzās citās Eiropas valstīs. Iemesli augstākai pārtikas cenai Latvijas veikalos ir vairāki. Lauksaimniecības tirgus veicināšanas centra vadītāja Ingūna Gulbe norāda gan uz salīdzinoši mazo konkurenci, mazāku tirgu, salīdzinoši lielo preču sortimentu, kā arī pievienotās vērtības nodokli, kura piemēram Lielbritānijā nav lielākajai daļai pārtikas produktu. Vēl ir iemesls, tāds viens no būtiskākajiem, tas PVN, tie produkti, kuri tur ir apskatīti, nu, ja tur tā ir gaļa, cukurs, tad tas 21% vai daži procenti ir ļoti daudz, jo uz 10, ja produkts maksā 10 eiro, tad nu, vairāk kā 2 eiro ir PVN. Tā, tur jau tu vari nopirkt vēl veselu ēdienu reizi klātību par tiem 2 eiro. Uz Latvijas pārtikas veikalu plašo sortimentu, kā viena no augstākas cenas iemesliem, norāda arī pārtikas uzņēmumu federācijā un norāda arī uz veikalu piecenojumu, valsts atbalstu, kā arī uz pievienotās vērtības nodokli, kas mūsu pārtikas cenas uz vairāku valstu fona pašlaik padara mazāk pievilcīgas. Jā, ir dažādi atbalsta mehānismi, ko jau dara, bet tomēr tas nav salīdzināms, varbūt, piemēram, kaut vai ar to pašu kaimiņu valsti Poliju, kurā, piemēram, ir samazināts ne tikai PVN 0 līdz nākošā gada aprīlim, bet arī, piemēram, akcijas nodoklis degvielai, kas samazinātu loģistikas cenas, un tas viss kopumā kā kamols, nu, tā nāk šim cenām klāt. Gan pārtikas uzņēmumu federācija, gan lauksaimniecības tirgus veicināšanas centra vadītāji uzskata, ka vismaz uz laiku atsakoties no pievienotās vērtības nodokļa pārtikai vai to samazinot, izdotos apturēt pārtikas cenu pieaugumu. Šo viedokli gan neatbalsta ne Latvijas banka, ne arī valdība, uzskatot, ka atbalsts rūcīgajiem jāsniedz citā veidā. Zanda Ozola-Balode, Rihards Smelters, Latvijas televīzija.